lasīt patīk, jaunas draugas vienmēr saka. Mātīs tik pa mežu brien, toskēl noskēls līstams prien, varens palikt liels vai mazs, katram bērnam zināms tas. Pie cirseņiem viņš dodas braši, kājas mūstinās es aši. Pie cirseņi pavisam bairusi, savs ārdzē kā liela maiz. Ja grausās uzmakt Matīsam, no pūrņa izdīt vēlniņam, tad Matīs paņem īdi kobru un cirseņiem to viesniekūšu. Nu, cirseņi pavisam rāma, un Matīs taisās, nomikat tie. Visi